Sveiciens visiem, sveiciens šajā skaistajā laikā, Ziemassvētku gaidīšanas laikā. Bet Premjerlīgā Ziemassvētkus vēl nesvin, Premjerlīgā cīnās par uzvarām, par punktiem un par titulu, jau arī lēnām sāk šī cīņa ieiet nākamajā posmā. Cīņas notiek arī Fantasy līgā. Mūsu Fantasy līgā dažādi notikumi, dažādi pavērsieni un dažādas pozīciju maiņas. Kas notika aizdītajā kārtā, par to jau šodien. Pavisam drīz jau nākamā kārta un Premjerlīga nestāv uz vietas. Fantasy nestāv uz vietas, viss rit ļoti ātri, tāpēc es centīšos arī ātri iziet cauri, kas tad notika aizdītajā kārtā. Sāksim ar pašu Premjerlīgu. Pavisam ātri izskriesim cauri Premjerlīgas notikumiem aizdītajai kārtai. Tātad esam aizdījuši jau 15 kārtas. Ne visas komandas gan nospēlējuši 15 spēles, Everton un Liverpools derbiju neizspēlēja sliktu laikapstākļu dēļ. Šī spēle pagaidām nav vēl ieplānot šīs spēles izspēle. Kad tas notiks, noteikti jums paziņošu. Tas nozīmē, ka kādā no nedēļām būs dubultā kārta. Fantasy kontekstā Liverpool un Everton spēlētāji šajā nedēļā varbūt tās nosacīt iegriez menedžeriem. Bet jau uz priekšdienām tas būs papildus būs, it īpaši Salāha menedžeriem un citiem varbūt Liverpool spēlētāji menedžeri. Bet labi, ko par to? Skatāmies, kas tad mums notika aizdītajā kārtā. Kārta startēja 7. decembrī. Aston Villa ar 1-0 pieveic Southamptonu. Aston Villai uzvara pret līgas vājāko komandu, nekas pārsteidzošs. Brentforda 6 vārtu mačā pārspēja Newcastle. Abām komandām patīk gūt vārtus. Abas komandas mīl iesist vārtus. Brentfordai 31 vārtu guvums. Newcastle 19 gan šobrīd, bet Newcastle pēdējā laikā ir atraisījusies un redzēsim, kā viņiem veiksies turnīra turpinājumā. Vārti krita un tas ir izdevīgi uzbrukošo spēlētāju menedžeriem. Aizsardzībai nekas spīdošs, lai gan gadās citreiz arī vistādi. Šoreiz arī Collinsam izdevās gūt vārdus, kā aizsargam tikt pie punktiem fantasy kontekstā. Crystal Palace paklupināja Manchester City. Manchester City neiet. Viņiem pirmie ielaid vārdi diezgan ātri, vēlāk Haalands iesita, bet otrajā puslaikā Crystal Palace vēlreiz panāca vadību, arī vēlāk Rico Lewis panāca 2-2. Vēlāk arī spēles beigās Rico Lewis dabūja sarkano kartiņu. Šis Manchester City spēlētājs 2 dzeltenās noraidījums sāpīgi menedžeriem, jo nosacītie punkti varēja būt vērtīgi. Beigās sarkanā kartiņa un dabūna viņš nomīnusojās punkti. Tā kā tā izskatījās šī spēle un neveicās arī otrajai Manchester komandai. Šoreiz Manchester United ar 2-3 piekāpās Nottinghamai, kas 47. līdz 54. minūtē iesit 2 vārtus. Gibbs Whites un Chris Woods izcēlās ar vārtu gūmiem. Tādējādi panākot 3-1, vēlāk Fernandes nedaudz vēlāk jau spēja 1 vārds atspēlēt, bet ar to nebija gana. Manchester United zaudē Nottinghamai. Nottingham šogad izstāsta labi. Šajā spēlē gan es teiktu, ka Manchester United bija vairāk momentu, ļoti liela bumbas kontrole, arī paredzamie vārti, expected goals bija vairāk. Bet nevienmēr uzvar tas, kas izskatās pēc statistikas uz papīra labāks. Un Nottingham to šo sezonu pierādījis nevienu reizi. Redzam, 8. decembrī bija 4 mači. Arsenal arī Londonas derbijā paklupa pret Fulhamu. Tas komandai nedaudz iegriez arī turnīra tabulā, jo priekšā aizgāja Chelsea, kas fantastiskā spēlē atspēlējās par Tottenham. Sākumā 2 diezgan ātri vārti Tottenhamai, 2-0 vadība, un likās, ka Tottenham paveiks tiešām lielas lietas, bet nē, Chelsea domāja savādāk. Sancho jau pirmajā puslaikā neilgi pēc Kulusevska vārtiem 1 vārds atspēlēja, un vēlāk jau Coles Palmers, 2 vārti, 2 pendeles, 1 rezultīvu piespēle, un spēle noslēdzās ar 4-3, jo Hinminsons vēl kompensācijas laikā kaut kādu intrigu atgrieza, bet tas bija krietni par vēlu. Un tālūk arī Chelsea uzvara un 4. uzvara pēc kārtas un 2. vieta turnīra tabulā. Coles Palmers ir Premjerlīgā iesits visas 12 pendeles, ko ir izpildījis, atstājot
jāieturē rekords aiz muguras, un šis ir jauns rekords ar perfektu bilanci. Un, Coles Palmers ir Coles Palmers. Leicester 2-2 pret Brightonu, Ipswich piekāpās Bormutai, savukārt kārtu noslēdza Wolves un West Ham duelis. Līgas lejas gala komanda Wolves nespēja tikt pie punktiem pret arī nosacīti vāji spēlējušo West Ham šosezonu. West Hamai šī bija 5. uzvara. Uzvaru nokārtoja Jareds Bowens 72. minūtē, gūstot vārtus. Bija 1-1 pirms tam, un tad jau Bowens panāca 2-1. Tālūk noslēgusies ir 15. kārta. Liverpool 1. 35 punkti Liverpoolai, Chelsea 31 punkts, Arsenal ir 3. ar 29 punktiem, savukārt City 27 punkti un 4. pozīcija. Redzam 5. vietu Nottingham, 6. vieta Aston Villa. Tālūk top 6 šī brīža Eirokausa zona. Ipswich, Wolves un Southamptona nemainīgi kuļas pa lejas galu. Un šajā reizē Crystal Palace, kas ir uzreiz aiz izkrišanas zonas, izcīnīja ļoti vērtīgus punktus pret Manchester City. Premjerlīgas statistika ātri skatāmies. Salāks 13 vārti, viņu noķēris jau arī Salāks, atvainojas, Haalands ir 13 vārds iesīts, un Muhameds Salahs ir viņu jau noķēris 13 vārti viņam, Coles Palmers numur 3. Bukayo Saka 10 piespēles, Muhamedam Salaham 8, un 3. vietā dalītajā ir Amats Diallo. Negaidīti, vai ne? Negaidīti, bet es domāju, ka Diallo ir sev pierādījis, un mēs varam arī gaidīt, ka viņš biežāk izies pamatsastāvā. Clean sheet Onana ir ar 6 joprojām pirmais, bet pie iestiem vārtiem mums ir jauna līdera vienība, un tā ir neviens cits kā Londonas Chelsea. Vārti krīt Londonai labi iekšā, Londonas Chelsea komandai ļoti labi krīt vārti iekšā. Ja sakārtotu aizsardzību vēl bišķi labāk, es domāju, ka šeit ir potenciāls kaut ko sasniegt. Iksi. Šoreiz 3x, šoreiz es viņus varētu nosaukt par Muhameda Salahu un Cole Palmer x-iem, jo visu, ko es meklēju, viss man saistījās tikai ar šiem spēlētājiem. Tur dažādi bija šie x-i, izcēlu es attiecīgi šos 3. Coles Palmers kopš 2023. gada 4. gada sezonas sākuma ar vārtiem vai rezultīvu piespēli iesaistījies 50 vārtu gulmos, kas ir visjaudīgākais sniegums līdz šai dienai. 50 vārti viņam šādi te ir. Salahs ir 2. un Erlings Haalands ir numur 3. Erlings Haalands jau izceļās ļoti maz ar rezultīvām piespēlēm, un te ir vairāk viņa vārtu gulmi, bet Coles Palmers un Salahs ir tādi, tādi universālie spēlētāji, ļoti daudz arī piespēļu viņiem. Salahs ir pārspējis Premjerlīgas fantasy rekordu. Kādu? Viņš 14 kārtu laikā, viņš ir nospēlējis 14 kārtas, ir iekrājis 50 punktus. Šo man īstenībā X-u vajadzēja parādīt jau pirms tam, bet mazajā sērijā X-u nebija. Ieliku tagad, jo priekš fantasy spēlētājiem šis ir zīmīgi. Šis ir jauns rekords 150 punktu robežai. Iepriekšējais rekords arī piederēja viņam. Tie bija 15 kārtu laikā. Tad tur redzam Luis Suárez, Mahrez un Muhameds Salahs. Un zemāk man šķiet, ka Erlings Haalands zem Salah. Te mēs neredzam. Te sinotipa reklāmiņa pa visu iet. Tālūk, redzēsim, cik punktu summā beigās būs sezonas beigās, bet Muhameds Salahs ir uz lieliska tāda peisa. Coles Palmers ir lauzis Chelsea rekordu, iesaistījies visvairāk vārtos kalendārajā gadā, tātad 2024. gadā, tas ir no pagājušā janvāra līdz šim brīdim, 37 vārti ir patiešo viņa kontā, vai nu piespēle, vai nu rezultīvu piespēle, vai nu precīzs sitiens, bomba, kā teiktu Andris Gutāns, bomba, tā ir bomba. Tālūk 3x izskatījās, paldies, ka klausījies X apskatu, paklausies tagad lūdzu Draft līgas apskatu. Jānu virslīgā, jauns līderis, Riga Kings FC, paldies, izdevās man atgriezties augšā, izdevās uzvarēt aizput sāžus un tikt pie pirmās vietas atkal. Šeit gan ļoti saspringta cīņa būs mums par titulu virslīgā, un tas man ļoti priecē. Viesītes Briežiem, kas bija līderi pēc iepriekšējās kārtas minimālā ne, bet mazākā punktu summa aizdītajā kārtā, redzam tikai 21 punktu cedījiem, un arī zaudējums, protams, savukārt vislielākā punktu summa Ventavas Vilkiem, un Motorīga ir uzreiz aiz viņa, bet, teiksim tā, Jurim nepaveicās, jo pretī nostājās Andris sakrāja 44 punktus, ieguva labākā menedžera titulu šajā kārtā, šajā grupā, un apsteidza šajā duelī Motorīga menedžeri.
Redzam izmaiņas grupā Garkalnē 2 vietu kritums, Ventavai un Gunners izdevās pakāpties un arī Viesītajiem Briežiem attiecīgi kritums. Pārējās vietas šobrīd bez izmaiņām. Redzēsim, kas būs tālāk. Sīva konkurence šeit redzam punktus ļoti aizraujoši būs turpinājums. Otrā līga grupa. Savā starpā satikās sliktākā punktu summa un labākā punktu summa un tas bija pat interesanti, jo Warrington Leo Jānis Pavlovskis, Andris Gutāns, Aizkols vecais rajons, pazīstami cilvēki, čomi, un viņi saskrējās un Andris aizskrēja prom. Andrim kārtējā uzdara šo sezonu jau 10. un Andris ir šobrīd 2. vietā tabulā. Jānim neveicās, Jānim ir lielākā punktu summa grupā 657 punkti, bet tikai 8. pozīcija tabulā, tikai 6 uzvaras, un redzam arī, kā viņam neiet, un šoreiz negāja vēl vairāk, jo 23 tikai punkti viņa. Uzvars arī G-Spotters, uzvara Vārkaļa ezerniekiem, uzvara Beibežiem un uzvara Viļķenes brīvdomātājiem. Viļķene ir līderi, pirmās 4 pozīcijas bez izmaiņām, bet Gārsene, Vārkaļa ezernieki apmainījās vietām ar attiecīgi Riga United un Warrington Leo. B grupā Praulēns Puškām zaudējums pret Inčkon strādniekiem, kas tagad ir jaunā grupas līderi. Apsveicam Renāru, atkal ir augšā, un 2 vietas nokrita Ragaciem Selga, kas šajā kārtā tika duelī pret Mežciem Bebriem, kuriem sagāja un 51 punktu summā, un Mežciem Bebriem, pateicoties uzvarai, 1 vietas kāpums arī tabulā. Valmierai zaudējums pret Rīgas Bedrēm. Valmiera kļūst par grupas pastarīti, par pagraba priekšnieku, kā saka. Pagraba atslēgas ir pie Valmieras šobrīd, pie Jura. Neko jācīnās, jālien ārā, jo punkti ir vienādi visām 3 lejasgala komandām. Tā skaitā Bonapartiem, kas šajā kārtā uzveica FC Valmieru mūžu. Švakākā komanda šajā kārtā, šajā grupā Cīravas Raķets, 21 punkts viņam un zaudējums pret Rolovas Vikingiem. Tabula, kā jau minēju, ir ar izmaiņām un redzam izmaiņas pa labi no ekrānā pa labi. Tālūk šobrīd izstās B grupa un arī šajā grupā redzam no 5. līdz 1. vietai 1-6 punkti. Trešā līga. A grupa. Jelgavas Lakīgam zaudēja Kuldīgas Katlam. Lielvārds Pelmeņiem, 55 punkti liekas noteikti menedžerim, būs uzvara, stabilnāks punkti, bet nē, pretī Riga Gunners, grupas līderis ar 58 punktiem šajā nedēļā, sagrauja Lielvārdas cerības uz iespēju pacelties tabulā un nācās nokrist 1 pozīciju zemāk uz 7. vietu. Siguldas Vārnām 21 punkts tikai šoreiz un grupas pastarīte, it kā nav mazākā punktu summa, bet pastarīte Ričardam neiet šo sezonu. Zaudējums pret Liepupas Suncīšiem, Smiltenes Ambām zaudējums pret Pirumāniem un arī mazākā summa Jelgavas Pantērām. Arī viņam kritums tabulā no 5. uz 6. vietu un zaudējums pret Baronīls 11. Redzam, Grīziņkalnu Pirumāniem izdevās uzvaras dēļ pacelties 2 vietas augstāk un tā arī vienīgā izmaiņa tabulā, kā redzam. B grupā pirmās 3 vietas bez izmaiņām. Magic Sigulda šajā kārtā ļoti tādās, nervus kutinošā duelī. Labākā šī brīža komanda visā LFL-ā. Sigulda ar 37 pret 35 pārspēja vienīgo dāmu, Madrides Upenes Rebeku. Rebekai neiet, Rebeka jau ir tikai 9. un principā dalītajā tādā vietā pagrabā. Arī viņa ir tuvu tām atslēgu saņemšanai, kā saka, mantošanai. Lizum Fireball 67 punkti Raivim pret Gunsy United. Lizum Fireball attiecīgi arī paceļās tabulā uz 4. vietu un klauvē pie durvīm jau ogras cēlēm durvīm, kur rakstīts 3. pozīcija. Viņš turpat ir un arī balvu vilki nekur tālu nav un laba punktu summa arī Raivim 687 punkti. Ir jāuzmanās tiešiem konkurentiem. Mažai traktoristi piekāpās Teiks Kings. Šis Latvijas fantasy līgas kausu izcīņas tāds pārsteigums, iekļūt top 8 mažai traktoristi. Šoreiz bišķi apstājās, bija 2 lieliskas kārtas. Šoreiz apstājās, atpūšās, pirms nākamās kausu kārtas spēles, kas būs janvārī, un zaudēja Teiks Kings. Balvu vilki uzveic Riga Mandem, savukārt sliktākā punktu summa šoreiz gan Ogres cēlēniem, gan Rīgas meistariem, bet Ogres cēlēnē par 1 punktu vairāk. Un tas šajā nedēļā bija game changers. Izdevās uzvarēt, 21 punktu izdevās tikt pie panākuma. Sakrīt, un Ogrei atnāk uzvara, Ogre ir 3. vietā. Un tas nekas, ka 21 punktus tikai. Rīgas meistariem šobrīd pēdējā vieta tabulā. Izcelš Teiks Kings kāpien tabulā, 3 vietas uz augšu, un Edmundam tiešām
Es teiktu, ka laba nedēļa Edmundam un laba sajūta, es domāju, pacelties 3 vietas augstāk, nu, lai izdodās tagad kāpt vēl un tikt vēl pie uzvarām. C grupā skatāmies Rīgas Rausim lielākā punktu summa grupā, 48 punktu pret Madonas Spartaku. Rīgas Rausim gan tabulā tas nepalīdzēja pakāpties. Rīgas Tukāniem uzvara pār Piebalgas Ķenci. Ķencim turpinās tāda neveiksmi sērija. Mazākā summa grupā Rīgas Tarafenzo, kas attiecīgi nokrīt uz 9. vietu, palaižot priekšā Teika United, kas šajā kārtā uzveic Rīgas Reālos Trakos. Kārtais zaudējums Tukuma vienībai šoreiz pret Riga FC Lapsene, kas tādējādi ticis par 1 vietu augstāk un dzenās pakaļ grupas līderei Malpils Mountaineers Kristapam. No Artis ķer rokā Kristapu, redzēsim, kā šī te savstarpējā cīņa noslēgsies. Bet kas tad mums ir D grupā? Nu, mums ir jau līderi. Vidri Džozoli paceļās 2 pozīcijas augšu, nostum Jankurus un Pandu lejā. Un pateicoties uzvarai pār Jelgavas Pandu, tieši iepriekšējās viena no iepriekšējo kārtu top komandām, kas arī bija pirmajā vietā, uzveica ar plus 17 un nostūmu zemāk pa 1 vietu. Un šobrīd Panta 3. Kā redzam, Rojas Jusim izdevās arī minimāli tādu punktu summu sakrāt un uzveikt Užava Saules un Ventspili, un šeit es arī ieraudzīju kļūdu. Arī šeit mazākā punktu summa gan ir Užava Salu, un arī satikās tādas mazo punktu summu īpašnieces, un Rojas Jusim sagāja, un Rojas Jus saglabā 4. vietu tabulā. Purcēm Zebieks, sorry, Reini, tev nav mazākā punktu summa grupā, tas gan tev nepalīdzēja izglābties no zaudējuma, tu piekāpies Iles Brašuļiem. Tā brīža esošo grupas pastarīti, viņa tevi uzveica, Mārtiņš ar Iles Brašuļiem, nu braša uzvar, un redzam arī situāciju tabulā, Zebieks zaudē, Užava Saules zaudē, augšligades kasītim neizšķirts par Cīravu United Mavericks, un ko mēs redzam? Mēs redzam, ka 6. no 10. vietas šķir cik? 1 punkts. Kosmos. Tagad jā, skatīsimies, kā tad mums te viss sabīdīsies turnīru turpinājumā. Nedēļas dūži, nu izcelsim Cole Palmer, 2 goli, 1 piespēli, Chelsea brīnumbērns, kas pārcēlies no Manchester City. Gan jau koši pirkstos City vadība, jo nevarēja saglabāt viņu savā sastāvā, bet kā ir, tā ir. Un nu, šīs kārtas, aizdītās kārtas, 15. kārtas, fantasy brīnumbērns, Raivis Ogorodovs, 67 punkti viņam. Nav super daudz punkti, rekordgrāmatā tas ielausties nepalīdzēja, bet tas palīdzēja kļūt par labāko menedžeri. Visvairāk punktus viņam atnesa pussargi, un kas tad viņam pa pussargiem sastāvā? Jā, viņam ir Coles Palmers, nu nekāds pārsteigums, Coles Palmers lielisks, bet es noteikti nevaru neizcelt arī Salību. Salība man šeit iesit vārdus, bet Enzo izšāva iesit vārdus, nemaldos, te varētu būt 1. vai 2. vārds viņam sezonā. Vārdīs pensionārs iesita 12 punktu viņam, Hoilunds dabūja punktus 8. Ļoti laba nedēļa, Raiviem apsveicam Raivi, un skatāmies, kā tad šobrīd izskatās mums kopvērtējums. Kopvērtējums izskatās šādi. 1. Magic Sigulda 775 punkti, 2. Riga Gunners no 3A grupas 696 punkti, 3. Raivis Ogorodovs, 3B grupa. 2 3B grupas komandas ir šajā sarakstā, šajā top 3. Interesanti, jaudīgi menedžeri. Redzēsim, kā viņiem veiksies tālāk. Bet jā, šobrīd izskatās tas tā. Katls 4. Rīgas Bedres numur 5. Labākā virslīga komanda ir Arvin. Arvis ar savu Priežovu Husky komandu ir 10. pozīcijā. Un redzam, jā, tālāk izskatās top 30. Kā minēju, Slavas zālē nekas nav mainījies, mēs vienkārši turpinam gaidīt. Es ceru, ka kāds no menedžeriem spēs izstumt kādu no pirmās sezonas rekordiem un varēsim šeit parunāt kaut ko vairāk, bet šobrīd nav par ko runāt, jo nekas nav mainījies. Ātri publiskās līgas apskats, jauns līderis Linards Īļins trāpījis Cole Palmeru kā kapteini, veiksmīgi viņam, Watkins nesagājas, saka arī nebija labāks par Palmeru, tikai 2 punktu sakam, bet jā, Palmers monstruāls un Linards 1. no 3. uz 1. vietu, Oskars Zvejnieks nokrīt Magic Sigulda uz 2. vietu, savukārt no 2. uz 3. vietu nokrīt Pēters Mārkots. Nu, man ļoti patīk kāda cīņa par titulu, cīņa par Cole Palmeru kreklu, jā, labākajiem šis krekls īpašumā tiks, bet Piebalgas Ķencim
Robertam Brikmanim bija jaudīgākā punktu summa šajā kārtā, 91 punkts viņam, un viņš uzlika triple C uz Cole Palmer. Cole Palmer Tottenham spēlēja pret Chelsea, Roberts uzliek triple C uz Cole Palmer. Robert, ierakst komentārā, kā tu izlēmi pie tā rezultātu nonāk, kā tu to triple C uzspiedi, vai tas bija netīšām vai speciāli, bet tu trāpīji, perfekti trāpīji, Colam Palmeram 2+1. Punktu līderī, ātri skatāmies, Onana labākais vārdsargs, Virgils van Dijks labākais aizsargs, turpat arī viņa komandas biedrs Aleksandrs Arnolds, Muhameds Salahs, tur nav par ko vairs runāt, viņš ir labākais ne tikai pussargs, bet arī labākais midfields, Palmers ir otrais labākais Premjerlīgas fantasy spēlētājs, trešais ir Saka. Savukārt Haalands ar 98 punktiem ir labākais uzbrucējs. Chris Woods joprojām turās augšā pie uzbrucējiem. Nezinu, cik ilgi noturēsies. Izstās pārliecinoši pagaidām Nottingham spēlē. Es prognozēju, ka viņš var izkrist no šīs saraksta. Pagaidām izskatās ļoti zolīti Chris Woods. Fantasy segments ātri par traumām. Benam Whiteam atgriešanās martā. Draftlīgās nav vērts viņu turēt, tas ir skaidrs. Es jau nometu. Protams, arī parastajās līgās viņu neturam. Tomiyasu ceļgala savainojums Arsenāla aizsargam nezinu, kad atgriezīsies Brentforda spēlētājs Jensens hamstringa savainojumu. Arī nav zināms, kad atgriezīsies Neto no Chelsea savainojās, nesavainojās, bet saņēma 5 zeltainās kartiņas, attiecīgi diskābels līdz 22. decembrim. Everton spēlētājiem Garneram muguras savainojums. Nebūs viņš ierindā arī līdz 22. decembrim, nekur tālu, gan 11 dienas. Ndidi augststulpa savainojums. Nav zināms, kad spēlēs Leicesteras rindās. Konatē arī savainojums ar ceļgalu. Izstāst, ka 22. decembrī varētu būt atpakaļ. McAllisteram 5 zeltainās arī jāizlaiž ir līdz 22. decembrim. Rico Lewis sarkanā kartiņa. Šeit arī diskābels. Stones izstāsta, ka drīz būs atpakaļ 21. decembris, bet jāizcer noteikti Michael Antonio smagais savainojums, kas pagaidām īsti nav skaidrības laikam, kas arī notiks. Viņš iekļuva auto avārijā, mašīna izskatījās pilnīgi iznīcināta, bet stabils esot stāvoklis spēlētājiem un tiešām visu izturību Antonio ar tuvākajiem un veselību, un lai ātrāk spēlētājs atgriežās laukumā, tiešām smags savainojums Antonio Vestams spēlētājiem. Veselība. Brīvie aģenti izskrēt caur visām grupām, šādi brīvie aģenti pieejami tirgu. Livramento sākšu no apakšas ir īstenībā šobrīd stabils pamatsastāvs spēlētājs, Tripieru ir izsrūms ārā, Newcastles smalais aizsargs, varam viņu pacelt. Zabarnijs no Bournemouthas aizsargs, Udoji no Tottenhams aizsargs, te ir Trozārs, te ir Saučiks, Jimenez, McNeils, Evertonē gan nav pārāk labs grafiks. Par to mēs tūlīt arī parunāsim. McNeils, kā minēja, Durants mētājs vienā no grupām. Labs uzbrucējs, kas iznāk un iesit. Ko vēl vairāk vajag? Es domāju, ka ir pietiekoši daudz uzbrucēju sastāvos, kas 41 punktu nav salasījuši šajā sezonā. Caicedo mētājās, Caicedo varbūt nav uzbrukošā super stila spēlētājs, bet pie tā vārtu apjomu, ko iesit Chelsea, viņam ir vērtība fantasy kontekstā. Viņš var kaut kādu jādot piespēli un bumbi iet vārtos. Labs asets, es teiktu. Taverniers 48 punktu, Milenkovičs no Nottinghamas arī vēl stāv, Munos no Crystal Palace, labi, tur tā jāstāsta, arī nav pārāk labs grafiks. Šis šāda no Brentfordas, pēc tiem 3+1 es teicu, ka neko neatkārtos, bet viņš ir sakrājis atkal punktus. Jāķer augšā, ja ir pieejams. Brentfordu māk iesist vārds, kā redzam. Tā kā jā. Un Newcastles Harvis Barnes arī, es teiktu, ka ir iespēja uz viņu pastīties, 60 punktus jau sakrājis šosezonu. Labs kalendārs nākamo 3 kārtu laikā Arsenālam, Everton, Crystal Palace, Ipswich, teiktu teicams grafiks, lai krātu punktus. Brightonai, Crystal Palace, West Ham, Brentforda, arī labs, un Chelsea. Cole Palmers sprindzinās, ja spēlēs, es domāju, Brentforda, Evertona, Fulham, ne tikai Cole Palmers, arī tas pats pieminētais, ka Caicedo varētu kaut ko savākt. Slikts kalendārs Crystal Palace, Brighton, Arsenal, Bournemouth, Fulhamai vispār ir pretī Liverpoola, tad ir Southampton, kas ir ok, un tad ir Chelsea, tāds pa vidu viegls, divas malā ļoti sāpīgs, bet smags grafiks ir Everton, un Everton spēlētāji, tā skaitā vārdsargs Pickfords, ko es te bieži vien atzīmēju kā labu clean sheet asetu, nebūs labi, draugi, nebūs labi, Arsenals, Chelsea un Manchester City.
Izskājām cauri. Skatāmies jau 14. decembrī, tātad piekdien mums ir deadline. Bet deadline diezgan vēlu, izskatās, ka deadline nāk 15:30, ir jāsaliek veiveri, jāsaliek brīvi aģenti secībā, jo Arsenāls un Everton iestartēs dueli sestdien 17:00, un tad arī sāksies mums 16. kārta. 16. kārtā centrālais duels ir Manchesterā. Manchester City pret Manchester United Etihad stadionā. Divas Manchester komandas, kuras šobrīd nespēlē super pārliecinoši, protams, City ir City. Gribētos teikt, protams, ka Manchester ir sarkana, bet tā tas diemžēl nav. Un City ir favorīti mačā, un tas ir viennozīmīgi skaidrs, bet United, es domāju, var iedzelt šajā situācijā, kad City nespēlē pārāk pārliecinoši. Abas nespēlē pārliecinoši un būs ļoti interesanti paskatīties. Tā izcelš arī Forest versus Aston Villa un Chelsea versus Brentford. Šie arī zīmīgi dueļi. Chelsea iesit daudz vārdus, Brentfordai patiks sist vārdus. Kāds iztīsies, redzēsim. Un jautājums, ja tu gribi iesaistīties arī manā satura veidošanā un parādīt, ka tu to podcastu klausies līdz beigām, nu tad pasaki lūdzu, cik vārtīs būtu Manchester derbijā. Nezinu, rezultātu var nerakstīt, tur 7 vārti, piemēram, 4. Iepriekšējie dueļi ir bijuši diezgan rezultīvi. Pastīsimies ātri īstenībā, kā tad ir noslēgšies iepriekšējie dueļi starp Manchester United un Manchester City, lai mēs varam iedot jums arī kaut kādu virzienu, ja? Tātad, head to head. Kā viņiem veicies? Nav nemaz tik rezultīvi. Augustā City uzvarēja 2-1 pendelēs, tas, man liekas, bija šitas te kaus Community Shields, jā. Pirms tam arī 3 vārti, tad 3-1 City, tad 3-0 City, tad 2-1 City, 2-1 United, un 22. gadā bija rezultīvākais mačs, kad 9 vārti, 6-3 City uzvarēja. Tā kā jā, nekas rezultīvas nav, dzīvoja pagātnē, tāpēc mīnam, vai būs rezultīvas mačs vai nebūs, cik vārti būs. Jā. Piesakojam kanālam, uzliekam zvaniņu, zinu, ka daudz to izmanto, un tas ir kruti. Man patīk piesakojam sociālajiem tīkliem. Un gaidam nākamo kārtu. Decembris, tūlīt Boxing Days tuvojās, un būs tiešām interesanti. Un atkal daudz futbola būs, un atkal būs podcasts arī nedēļas vidū no manis. Tā kā sekosim līdz notikumiem. Un, vienu lietu gan es vēl neizstāstīju, un tas, kas ir īstenībā ļoti būtiski, es gribu parādīt jums, es to atstāju beigām apzināti, tas nebija tā, ka es aizmirsu, es redzu savā līnijā, gandrīz vienīgi paskrēju garā. Sporta.ts mēneša menedžers. Pagājušajā reizē tas bija Magic Sigulda menedžers, atgādināšu jums vienkārši iepriekšējo, tas bija Magic Sigulda menedžers Oskars Zvejnieks. Oskars noteikti varētu komentārā ierakstīt, kā viņam izdevās iztērēt dāvankarti no sporta.ts sporta veikala. Un tikmēr es uzturēšu nelielu intrigu, lai būtu pavisam interesanti pastīties, kurš tad ir jaunās kārtas menedžers, jo es domāju, ka varbūt kāds arī negaidīja, jo šeit ir tā. Šajā gadījumā es vērtēju 5 kārtas, kas gāja ieskaitēt. Šeit nebija vienkārši mēnesis, bet 5 kārtas. Un par labāko menedžeri šoreiz mēs atzīstam nevienu citu kā Kristaps Limanovičs. Jā, Kristaps Limanovičs ir kļuvis par Sporta.ts mēneša labāko menedžeru. Malpils Mountaineers vadītājs, 3. līgas C grupas šī brīža līderis. Un 5 kārtās viņam bilants 4-0-1, tātad 4 uzvaras un 1 zaudējums. Viņš šobrīd kopvērtējumā ir iekrājis 642 fantasy punktus, kas summā dod viņam 15. vietu. Tomēr pēdējo 5 kārtu laikā viņam 3. labākais rādītājs un 246 punkti, jeb 3. vieta līgā šajā 5 spēļu nogrieznī. Šo 5 kārtu laikā vidēji viņš iekrāja 49,2 punktus. Konkurence bija liela, šeit bija arī Priežot Husky menedžers, Magic Sigulda menedžers arī bija šajā sarakstā, kurš tika izvirzīts no manas skatu punktu labākā mēneša titulam, bet šoreiz tas bija Kristaps. Kristap, apsveicam tevi, sazinies ar mani. Galvenokārt lomu spēlē tas, ka tu 5 kārtās iekrāji 12 punktus.
un parādīja, ka var augt sezonas griezumā. Jā, apsveicam vēlreiz, Kristap, sazinies, savadīšu tev kopā ar sporta punktu, bet tas arī gan tagad viss. Esam apskatījuši labāko menedžeri, sazinamies un gaidam nākamo kārtu. Paldies, ka klausies. Vislabāk!